Re, viss ēters ir te! Iedomājieties, jau pēc nedēļas līgo klāt. 23. jūnijas būs pēc ceturtdienā. Šodien arī ceturtdiena, un iespējams tas ir viens no aizmetnīšiem, kas liek mums jau gan iejusties šai noskaņā, gan arī doties mazā ceļojumā. Un mūsu ceļojums šodien vedīs uz Vecpiebalgu. Jā, nu uz Vecpiebalgu tiešām, jo tur ir tāda laba tradīcija, protams, skaisti sagaidīt Jāņus, jo visi zina, ka nu, sukas jau būs tā vai tā. Jā, un par to, ko tad sumaisītis ir sagatavojis, nu, tad mēs varbūt dzirdēsim, redzēsim šajā rītā. Labrīt! Labrīt! Dāmā viens tik vien man prātā stāv. Ah, tā stote, ah, tā mamma, kā mums precēties nevā. Ich bin dein. Sakat, mamzelī, vai jūs zināt dzīvi? Tā mamzelīte. Ko tu lieti? Solti? Frēlini? Kur tev frēlinī tā muiža? Mani sauc Zāra Goldbaum. Sauciet mani pie vārda. O, ko Joska teiks, ka es jūs tik draudzīgi uzzināju? Tur mums vēl sanāks duelieris uz olektīvu. Nu, tad nelauziet par daudz galve un nerunājiet ar mani nemaz. Bet vai nebūs garlaicīgi, ja mēs te divatā sēdēsim, dēdēsim tā kā divas koka bildes? Man tas patiks. Aha, tāpēc es jums tik grūts jautājums teļas iekšā. Vai jūs zināt džīri par savu preci nelielu? Tāds vēl nav piedzimis. Un kad tas ir dzimis? Tad, kad skrodars zeles mācēs redzēt, un tad, kad slikta prece vairs nevarēs pataisīt par labi. Savu leti zēri piņģeru atvārātos, ņemadās pāta dziņu braucas ielas kūpotie. Brīnās ciemā zeltenīte zālē dēk zemē kūpū. Redzam pamatīgu mēģinājumu procesu. Izskatās, pats pie Valgā viss skrodera dienu noskaņām jau ir gatavi. Bet es gribētu režisoru arī redzēt. Ines ir Pilāberi. Jā, Ines Pilāberi. Jā, labrīt! Labrīt! Ko tu mēs te tagad? Jā, labrīt! Sveicināt! Mēs nedaudz jau redzējām tās ieskaņas jūsu veidotai izrādē, bet šobam tā ir tradīcija arī sumaisītī. Cik es saprotu, Vecpiebalgas amatieru teātrī no 15. gada ar to nodarbojoties. Kas ir tas jūsu tas šī gada skroderdienu fokus? Uz ko tad jūs uz pankūkēšanu vai uz ko jūs koncentrēsieties izrādē? Nē, mēs koncentrējamies uz cilvēku mīlestību, uz sapulcēšanos pēc diviem gadiem, uz tikšanos Vecpiebalgā. Lai gan laiks mums ir izdarījis visādas korekcijas, kas nav par labu, bet izrāde būs, skroderdienas būs arī šogad. 18. jūnijā Vecpiebalgas kultūras namā un 19. jūnijā Blaumaņa braku sētā, kur izrāde ir uzrakstīta. Aha. Nu, ko mēs arī redzām, tiešām bijām liecinieki mēģinājuma procesam. Jums izdodas lieliski. Mēs ceram, ka būs daudz skatītāju, kurus jūs arī iepriecināsiet. Bet šobrīd mēs novēlēsim noteikti labu apetīti aktieriem. Jā, krāj spēki izrādēji. Labu apetīti jums novēl. Paldies! Un gaidam Vecpiebalgā un ērgļos! Sarunāts! Paldies! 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 Tā, priecīgas skroderdienas! Lai priecīgi Jāņa arī tieši tā. Ļoti, ļoti daudz dažādu iestudējumu šobam Latvijā skroderdienām, gan profesionālajos, gan amatieru teātros vienam, nu pat izrādes ieskaņas noskaņai bijām.